ļoti nozīmīga daļa no korupcijas apkarošanas ir iesniegumu rakstīšana iestādēm, lai iesāktu un iniciētu nozīmīgas izmeklēšanas un procesus, kuri tad beigās var novest pie notiesājošu spriedumu. Un attiecīgi tika sarakstīti un nosūtīti trīs e-pasti trim dažādām iestādēm. Proti Tieslietu ministrijai, tad arī ētikas komisijai un KNAP. Šo iesniegumu teksts ir faktiski visos gadījumos pēc sava kodola bija identisks, un šie iesniegumi vērsās pret Zemgales rajonas tiesas ļoti, ļoti maigo sodu saistībā ar iepirkumu manipulāciju par labu būvfirmai Īgate. Par šo lietu jau iepriekš sižetā tika stāstīts, un nu, tā sižeta ideja veido arī šo iesniegumu kodolu. Šis iesniegums gan atšķiras no sižeta ar to, ka šeit vairāk tiek strādāts ar dažādiem likumtekstiem un tiešām likuma pantiem. Tā ir tāda atšķirība, un šāda soļa veikšana jau atskatoties pagātnē tik tiešām ir efektīva. Ja, nevienmēr šāds solis novad pie rezultātiem, bet tomēr ir samērā reāla iespējamība, ka kaut kas notiks. Un tieši tāpēc iesniegumi ir bijuši nepieciešami. Faktiski, atskatoties atpakaļ uz jau vairāk kā 380 progresīvo pirātu jumniecības video, nākas secināt, ka ir gana daudz incidenti, kur korupcija sižetā tiek aprakstīta samērā precīzi, bet šim sižetam nav sekojis nekāds iesniegums. Un nu, pie tā vajadzētu piestrādāt, lai galu galā būtu reāli rezultāti. Jo arī saistībā ar Laila Šereiko un būvfirmas Īgate pieķeršanu un vēlāko notiesāšanu nāk secināt, ka no vienas puses samērā daudz komentāru rakstītāji atbalsta šo pieķeršanu un uzsver, ka korupcija pašvaldībās ir ļoti izplatīta. Pilnīgi pamatoti tiek apgalvots, ka korupcija pašvaldībās ir ļoti izplatīta, un pat šeit pat Dobeles stovot pašvaldībā ir vairāk incidentu, ir vairāk korupcijas, ir vairāk visādu mahināciju, un tu kādam vajag rakt. KNAP pats bez kaut kāda ārēja spiediena to diez vai darīs, un attiecīgi ir jācenšas ar dažādām iestādēm radīt spiedienu, lai šī iestāde izmanto savas pilnvaras un ieskatas dziļāk tajās lietās, kuras tur notiek. Papildus tam, šie iesniegumi ir lieliska iespēja varbūt iegūt papildu informāciju saistībā ar šo Zemgales rajona tiesas spriedumu. Jo, nu, virkne samērā interesantu detaļu saistībā ar šo iepirkumu manipulāciju netika publicētas. Un, nu, varbūt kaut kad šiem iesniegumiem sekos atbildi. Un šai atbildē tiks pieminētas detaļas, kuras līdz šim publiski vēl nav izskanējušas.
Kaut arī it kā likuma tekstā ir tomēr skaidri rakstīts, ka vajadzētu būt caurskatāmībai saistībā ar tiesu procesi. Un it sevišķi šai incidentā, kur runa ir pa nodokļu maksātāju naudas ļaunprātīgu nozagšanu, būtu tikai un vienīgi adekvāti, ja sabiedrība varētu tiešām iepazīties ar detaļām, kādas nu, tai tiesai tiešām tika parādītas. Šie iesniegumi gan šai incidentā vēl nav stāsta beigas, jo šis lauku ielas pārbūves projekts tika līdzfinansēts ar RF naudiņa. Eiropas reģionālās attīstības fonds ir saistīts ar Eiropas finanšu līdzekļu izlietošanu. Un attiecīgi arī Eiropas Savienībai ir pamatota interese, lai šie līdzekļi tiek izlietoti godīgi un bez korupcijas. Attiecīgi šim video vajadzētu sekot vēl vienam videoklipam angļu valodā, kur tiek stāstīts par šī iesnieguma angļu valodas versijas nosūtīšanu iestādēji Olaf. Jau agrāk bija viens iesniegums Olaf, un toreiz viņi arī mani aicināja rakstīt vēl un piesūtīt viņiem vēl informāciju. Attiecīgi man nav jāizmanto nemaz vairs tā oficiālā Olaf mājaslapā esošā iesnieguma forma, bet gan es jau viņiem varu rakstīt pa taisno pēpastu, jo man šie kontakta dati jau ir pieejami. Protams, tas viss ir jāpārtulko uz angļu valodu. Iespējams, viņiem varētu to visu sūtīt arī latviešu valodā, bet nu, vai man ir grūti pārtulkot? Nē. Un nu, ja viņi to iesniegumu saņems angļu valodā, tad, protams, viņu motivācija būs krietni lielāka šo lietu bīdīt uz priekšu, jo viņi vienkārši drīzāk varēs saprast, kas tur ir pa lietu. Un nu, šis iesniegums priekš Olaf būtu, protams, arī jāsaraksta mazliet savādāk, jo nu, saistība ar Zemgales rajona tiesas uzpirkšanu Olaf, teiksim tā, nebūtu tik saistoši. Tur būtu tas iesniegumā tematiskais fokus vairāk jāpagriež tiešām uz iepirkumu manipulāciju un uz RF atbalsta naudiņu nozagšanu. Bet, nu, tas ir viss iespējams un gan jau ar laiku lietas iegriezīsies. Paldies, ka skatījāties!